Tātad ejam iekšā mūsu Moodle, atrodiet savu konkrēto kursu. Kas mums ir šī brīdī jāsaprot? Mums ir iespēja veidot uzdevumus un mums ir iespēja veidot testus. Mēs... Tās iespējas ir plašākas patiesībā, bet mēs visu neapskatīsim, jo vienkārši tas ir laika limits. Mēs apskatīsim divas iespējas, tas ir uzdevumi un testi. Ja mēs skatāmies par uzdevumiem, tātad, kas mums ar uzdevumiem notiek? Kā es redzu, kā jūs varētu izmantot sadaļu uzdevumi? Jums ir iespēja izveidot vietu, kur cilvēks iesniedz savu uzdevumu. Kas ir uzdevums? Nu, tas realitātē tas ir fails. Mēs izveidojam šeit tādu nosacītu virtuālu uzdevumu, uzliekat visus noteikumus, kurus jūs gribat, un cilvēks iesniedz tur iekšā šo te uzdevumu. Un tas uzdevums glabājas tur, iekšā jūsu kursā, jums viņš nav savā datorā jāglabā, pievienot aktivitāti. Klikšķiniet uz tā uzdevums. Klikšķinam uz uzdevumu un pievienot. Šobrīd mums ir jāizdomā uzdevums, ja? Jums tur latviski ir viss paskaidrojums, jums tur latviski, jebkurā gadījumā ir viss paskaidrojums. Uzdevuma nosaukums ir tas, ko mēs uzreiz redzēsim savā kursā. Tātad jums ir jābūt pietiekami radošiem, lai izdomātu tā, ka cilvēks izlas un uzreiz saprot. Piemēram, tas varētu būt mājas darbs par tauriņiem, jeb tas ir iesniegt prezentāciju par... Simtkāji, ja? Uzdevuma nosaukums, bet ierakstiet uzreiz uzdevuma nosaukumu tādu, ko skolēns varētu uzreiz jau saprast, kas tas varētu būt. Nepārāk gari, jums nevajag tur rakstīt memoāru. Ierakstiet tādu uzdevumu, ko cilvēks uzreiz varētu saprast. Nu, piemēram, man būs posmkāju prezentācija. Un ierakstiet arī aprakstu. Kas ir apraksts? Apraksts ir reālais tas uzdevuma apraksts. Jā, tātad nosaukums jums, piemēram, manā gadījumā ir posmkāju prezentācija, un tad jūs rakstat aprakstu. Sagatavoti 10 slaidi, piemēram. Un te es varu ierakstīt. Pieņemsim, ka man kaut kāda noteikuma eksistē. Ja jums ir nepieciešams uzdevumā ievietot attēlu, tad arī tāda iespēja pastāv. Ja jums ir nepieciešams ievietot saiti, ja? Iespējams, jums ir uzdevums apkopot informāciju kaut kādu, kas ir pieejama. Jeb jūs vienkārši gribat cilvēkam pateikt priekšā, ka var izmantot kaut kādas saites. Pirmkārt par noformēm. Jūs redzat, es ierakstīju 4 punktus. Ja jūs varbūt no klases beigām sliktāk varat salasīt, man ir... Sagatavoti 10 slaidi, viens punkts, noformēts atbilstoši noteikumiem, man ir kaut kādi mistiski noteikumi, 2 punkti, saturs atbilst tēmai 2 punkti, tas ir pilnīgi stiepts jēdziens, izmantot animācija, viens punkts, ja? Tad tie ir mani noteikumi. Tad, nu, varam viņus, es viņus visus varu iezīmēt, nu, kā jau Wordā, un šeit ir vai nu ar nenumurēts sarakstā tad punktiņi, vai nu 1, 2, 3 varu sanumurēt. Tad viņi arī uzreiz ir ciešāk viens pie otra, un uzreiz redzams pirmais punkts, otrais punkts, trešais punkts, ceturtais punkts. Ja? Jāizpild tas. Es nesaku, ka jums tas obligāti tā ir jādara, bet varbūt, ka jums pašiem būs ērtāk, ka jūs tā arī darīsiet. Pēc tam jūs varat nospiest vienreiz Enter un otrreiz Enter, tad atslēgsies tā automātiski uzreiz numurācija. Es esmu slinks cilvēks, lai tagad ieslēgtu, atslēgtu numurāciju priekškam. Jo es gribu vēl ievietot saiti. Iespējams, jūs pie uzdevuma gribat ievietot saiti, ka sīkāka informācija šajā lapā, šajā lapā, šajā lapā un vēl kaut kādā lapā. Tad, lai to izdarītu, nu, ir dažādi varianti. Jūs varat uzreiz to saiti rakstīt visdrīzāk, kad arī internets pats jums sapratīs. Teiksim, es uztaisīšu saite uz Wiki. Ja? Es uzrakstīšu saite uz Wiki, iezīmēju šo te tekstu, kuram es gribu uzlikt saiti. Un ar saiti mēs šeit saprotam tādu ķēdīti. Ja? Tur ir tāda uzzīmēta ķēdīte. Uzklikšķinu uz tās ķēdītes. Un attiecīgi te es varu izveidot saiti uz kaut kādu konkrētu vainu failu, vai nu internetu adresi, uz jebko. Tā tad vēlreiz. Es sadefinēju visu savu uzdevumu.
Jā. Tu, varbūt vairāk. Jums varbūt arī saraksts ar vispār saitēm iekšā. Un kas ir labi, jūs varat arī šeit kopēt tekstu iekšā no Worda, no jebkurienes citurienes. Ja? Jums nav ar roku viss teksts jārakst. Ja jums jau ir jūsu dzīves sarakstīta digitāli, ka jums jau ir kritēriji savām nodarbībām, kritēriji kaut kādiem uzdevumiem, kas ir jāizpild matemātikas uzdevumu vai jebkas cits, jūs varat reāli paņemt no Worda un iekopēt to visu iekšā. Jums nav ar roku vēlreiz jāpārakst. Tā kā iezīmējiet Wordā, kopējiet un metiet iekšā. Savukārt šeit es uzrakstīju ar roku saiti uz Wiki, es iezīmēju šo te tekstu tagad. Klikšķinu šeit uz ievietot rediģēt saiti. Nu, un šeit man ir jārakst ar roku, vai nu saite uz adresi, vai nu jākopē. Ja jūs zinat, uz kurien jūs gribat, jūs varat iekopēt. Es paņemšu HTTP Wikipedia.org. Un viņš man prasa atvērt šajā logā, atvērt jaunā logā. Nu, to jūs paši varat izvēlēties, kā jūs gribat. Es pagaidām atstāšu tā, kā ir. Un nospiežu ievietot. Un man izveidojas lūk šādā zilā krāsā, kas ir jau pierasti, kā tas ir internetā. Jūs ierakstat adresi. Kaut kādu adresu, nevis kaut kādu adresu, bet jūs ierakstat tekstu, kuram jūs gribat. Varat arī uzreiz adresu rakstīt. Nu, piemēram, iespējams, jūs gribat uz inboxu, jā, piemēram. Inbox LV, lūdzu, varat uzreiz tā arī rakstīt. Iezīmējiet to, kam jūs gribat piešķirt saiti. Klikšķiniet, un šeit jums ir jāraksta saite. Tikai šeit jums ir reāli adrese jāraksta. Tikai šeit. Tā, es pagaidām nepako citu nestāstu nerādu, jā. Saglabāt un atgriezties kursā, jo atcerieties, kas mums beigās ir jāizdara. Mums normālais skata režīms ir studenta režīms, jā, jo mēs jau esam super administratori. Tāpēc es pēc tam pārslēgšu lomu uz studentu. Re, kur man ir izveidots uzdevums, posmu kāju prezentācija, uz kuru es uzklikšķinu. Šeit ir apraksts. Un šeit man ir, re, kur, saite uz Wiki. Uzklikšķinot uz šīs te saites, man atverās lapa Wikipedia.org. Pēc tam, kad es atgriežos atpakaļ, es jāspiež biju uz zobratiņa, ja? Tā, es esmu atpakaļ tātad rediģēšanas režīmā, tad ko es daru? Es uzrakstu, kas tā ir par saiti, ja? Teiksim, gudra grāmata internetā par matemātiku. Ja, es gribu, lai jūs vienkārši saprastu, kāpēc mums nav obligātā saite jāraksta. Ja, es jau varu arī kā saiti izmantot paskaidrojumu. Ja. Šeit jūs atradīsiet materiālu par matemātiku. Šeit jūs atradīsiet materiālu par Rīgas Tehnisko universitāti. Šeit jūs atradīsiet materiālu par... Un tad es ievietoju šo te saiti. Un šeit man ir vai nu jāiekopē, vai nu tad man ir jāzina pašam šī te adrese un jāierakst pilns adreses nosaukums. Tad jūs varat izlabot, jā, atjauniet. Ja jūs kļūdījāties un jūs negribat saiti, jo tā arī dažiem sanāca, tad šeit ir pāraut šo saiti, nospiežam, un saites vairs nav. Un arī šeit darbojās Ctrl Z, ja, atcerieties. Ctrl Z, vecais labais draugs, kas atgriež iepriekšējā pozīcijā. Protams, pārbaudiet, ja, pārbaudiet visi, ka visiem strādā. Kas jums ir jānospiež apakšā? Saglabāt. Var arī vienkārši saglabāt un parādīt, jo ja jūs nospiedīsiet saglabāt un parādīt, tad jūs uzreiz jau redzēsiet šādu. Uzklikšķiniet uz kādas adreses, paskatieties, ka viss strādā. Re, kur es uzklikšķinu, man aizies uz mācību video.